Labrīt, draugi! Sestdiena, jā, un sākšu sveicienu gan normāliem cilvēkiem, gan īpaši šodien vēlos pasveicināt Vati, jā, nu zin, ka, nu čo, davai jobu vaļis, bļaģi, jā, davai pendri vaļis, nu malacīš, bļaģi, zin, kā fonā skan aplaus, jā, nu davai jobu vaļis, dārgie. Tātad vakar, ja tagad nesaprot, pa ko ir runa, vakar Rīgas doma nolēma nojaukt okupācijas pieminekli, jā, nu okupācijas, ko cits sauc par pieminekli padomju atbrīvotājiem, blā, blā, vai kaut kas tam līdzīgi, jā. Tā tad, jā, nu divējādas jūtas, jo es saku pavisam godīgi, ja tagad, nu, piemēram, būtu kaut kā, nezinu, tautas nobalsošana, referendums pa pieminekli, kas varbūt vienkārši, nu, kas varbūt vēl stulbāks. Pavisam godīgi es balsot pret, jo es neatkāpjos no saviem vārdiem, jā, kad jaucot pieminekļus, nu, cīnās vāji cilvēki. Bet no otras puses, ja man, nu, konkrēti tagad jāsaka, es arī atbalstu lēmumu, tāpēc, ka nu, beidzās tolerants laiks, nu, vienkārši, nu, kā lai paskaidro, ir kaut kādas lietas, ko var tolerēt, ir lietas, ko var piecies, neskatīties, neredzēt, negribēt, redzēt un tā tālāk, bet, dārgie draugi, tolerances laiks ir beidzies, jā, nu, un es nezinu, ja vajag es šito pašu video var uztaisīt krievvalodu, kad gan es ļoti labi saprotu, ka, nu, daļa tā publikas, kas ir vate, viņi ir arī latvieši un arī pārsvarā latvieši, pat teikšu godīgi, pārsvarā arī pat latvieši, nu, vismaz tie, kas apgrozās kaut kādos tādos, nezinu, manos komentāros un tā tālāk. Vatei nav tautība, jā, vata ir kaut kad, zin, bļaģi, astrālā piederība, jā, zin, pasaulē, ko tikai viņi saprot. Nu, jā, un tā piederība rezultējās pie šitādiem te izgājieniem, kas rezultējās savukārt, bļaģi, praeji baļi pamitņik, bļaģi, pizdiec, bļaģi, malači, jā, malači paši viss darīja, lai tas notiktu, nu, un rezultāts, es pateiktu, likumsakarīgs, jā, nu, tas pats, ka nodara, ka tā kā hoķī, bļaģi, tu vari just līdz Latvijai, bet, nu, viņi papis, nu, kas no tā, jā, nu, tu jūt līdz, bet papis, nu, ne, vienmēr, bet, nu, tā notiek. Nu, jā, tā tad 9. maijs, es uzskatu, 9. 10. bija savā ziņā es pat varētu teikt nāc pa svētību, jo sapratām, paskatījāmies, izvērtējām, jā, kas, kur, ko, kas, ko neizdarīja, kas, kur, ko, kas, ko izdarīja, un, ja tā pavisam godīgi, atkal atkāpjoties atpakaļ, es joprojām uzskatu, ka tādai, nu, Golubevai ir jādemisionē, nu, tas tev nav, bļaģ, braukt uz Ukraiņas suņas glaudīt, bļaģ, nu, tomēr, nu, te kaut kas jādara, jādod kaut kādu konkrētu rīkojumu, lai, nu, lai nekas tāds vispār, nu, neienāktu prātā kaut kādam vatenim tur iet izrādīties, ka tu esi nenormāli kručšals, jā, vai veceni, jā, parādīt, ka tu tomēr esi krūtāks, zin, ka man pohuj, ka man aizliedz, esi krūts, es tik un tā tā darīšu, nu, ja to nevar īsti, nu, tu tomēr esi iekšliet ministri. Tāpat es uzskatu, ka policijas priekšniekam ir jāatkāpjās, jā, rukam, es uzskatu, ka jāatkāpjās, viņu personīgi nepazīst, varbūt viņš ir normāls čals, jā, es neko nesaku, viņš tur ir pīms vai vēl kaut kur, viņš ir pilnīgi normāli adekvāti čals, bet, nu, dārgais priekšniek, jā, es sapratu, ka tur kaut kādi trīs tika atrast, kas nepildīja, es nezinu, vai tiešās pavēles, vai nespēju novērtēt situāciju, tie tika atstādināt no amata. Man ir grūti pateikt, es esmu bijis policists, es zinu, ka, nu, parastam ierindas policistam tagad kaut ko dirst virsū, ka viņi neko nedarīja, tas ir diezgan, nu, nepareizi, tāpēc, ka tomēr ir kaut kāds, nezinu, ir gan reklaments, ir gan kaut kādi norādījumi, ir gan kaut kāds pavēles tik dotas, kas, nu, kas ir jādara, jā, un respektīvi cilvēki darīja, teikt, lai tur kaut kāds, bļaģi, kārtībnieks neizdarīja to un to, ja viņam tik dotas tāds un tāds rīkojums, nu, tas būtu stulbi, jā, tam puikam vai meitenei dirst pirslu par to, ka viņi neizdarīja to un to. Respektīvi, jā, nu, ja tā, tad, ja tavu padotie nestrādā vai strādā nepareizi vai nepilda tavus paša rīkojums, ko es visticamāk pieļauju domu, ka tāda rīkojuma droši vien, ka bija, nu, arī tev ir jāatkāpjas. Nu, labi, bet ne par to stāst, labi, neatkāpsies ne Golube un ne Rukas, tas ir skaidrāks par skaidru, mēs nedzīvojam tādā valstī tik krutā, lai cilvēki uzņemtos, tā kā, savus rīcības vai neizdarības sekas, jā, nekad tāds te, nu, nav bijis un nebūs visticamāk tuvākā laikā, bet, okei, okay, jā, atrada kaut kāds trīs vainīgos un protams, tas, kas bija kārtējo gadu pie pieminekļa, viss šitā izrādīšanas tā tāda, nu, rezultējās uz to, ka praeji baļi, jā, zin, kā piemineklis devās akurāt pakaļ kuģim Maskavu, jā, varēs patrolēt Melnajā jūrā, bļaģi, zin, kā zemūdens, bļaģi, būs zemūdens tords, bļaģi, radariņš, jā, tajā pašā virzienā. Nu, neko darīt. Nu, jā, un tajā pašā laikā es vēlreiz saku, dārgie draugi, jā, dārgās vates, jā, tolerances laiks ir beidzies. Es domāju, tolerances laiks ir beidzies gan no cilvēku puses, gan no valsts puses, jo man liekas, ka daudz vates uzskata, ka tolerance, tā kā no valsts puses, ir kaut kāda vājuma pazīme.
Nu, nav tā, nu, nav tā. Jā, nu, Latvija varētu, nu, ir simtiem, ir tūkstošiem problēmu. Es nesaku, ka Latvija ir, nu, super plaukstošā valsts un tā tālāk. Nē, es to nesaku, ir simtiem kasieku, nu, tiešām simtiem. Nu, ja, nu, es te dzīvoju, nu, es zinu, jā, nu, ja man jāstāst, es pavisam godīgi varu pateikt, ir simtiem kasieku, jā, nu, pa kuriem man ir kauns, kurus vajadzētu uzlabot un tā tālāk. Varbūt kaut ko uzlabo, varbūt nē, nu, kaut kur cenšas, kaut kur nesanāk, kaut kur necenšas un sanāk, kaut kur cenšas un nesanāk. Viss tas ir saprotams, es nesaku, mēs esam kaut kāda superkrutie un tā tālāk, bet es uzskatu, ka tomēr, nu nav tā valsts tik vāja, kā jums liekas, tas, ka tolerē visādas idiotas, man nesaprotam pat tolerē, jā, bet to gan es nesaprotu, jo labi, visu demokrātiju un tā, un es joprojām uzskatu, ka demokrātija tomēr vislabākā, vissakarīgākā no pārvaldes formām, lai arī, pirmsim, sūdīga demokrātija noteikti labāk par, nu, par tādu saucamo labu autoritāro režīmu. Ja? Nu, nav tālu jāskatās, paskatamies, jā, mūsu, zin kā, dienvidu austrumu virzienā, jā, kur baķka, bļaļ, regulēja satiksmi, bļaļ, nu pizdiets, nu tur ir polnīs pizdiets, jā, nu tur vēl nav polnīs pizdiets, jo zin kā, tas tur pārmīs tagad ar divām skrūvspielēm, ko darīt, bļaļ, Putinam sūkāt vai pārējiem sūkāt, zin kā, joptai. Bet, nu jā, nu idejas, ka tāda, ka demokrātija tomēr ir vislabākā pārvaldes forma, kurai, kā jebkurai citai, ir daudz visādu, nu, mazu problēmu un mazu mīnusu, jā, jebkam ir plusi, jebkam ir mīnus. Un pie, nu, pie šī brīža situācijas demokrātija, protams, un konkrēti Latvijā, tas mīnus ir tolerants, ko mēs mēģinam, nu, kaut kā darīt pret cilvēkiem, nu, kāpēc tas nav vajadzīgs, jā, nu, tas ir tas pats, kas, nu, tu kaut kādam, nezinu, nu, tu redz uz ielas kaut kāds iepiš džeks, jā, iepiš soga, kaut kādu, bļaļ, iet, vicinās, nu, tu viņam saka, nomierinies, viņš tev pasūta nahu un turpin to darīt, izsit mašīnai logu, tu pasaka, nu, bļaļ, vecais, nu, nomierinies, visā izgulīt, viņš turpin, jā, viņš varbūt tieši tev neuzbrūk, viņš turpin ārtīties un tā tālāk, jā, un tu viņu turpin runāt ar viņu, nu, kāda saruna, nu, tur ir jāpis pa ģīmi, nu, tur ir vienkārši jāpis pa ģīmi, tur nekāda tolerance, nu, un valstīs klāb, protams, pa ģīmi tu nevar iepist, bet valstīs tu var dahu jako darīt, un mēs vienkārši tolerējam, un šis ir jābeidz vienreiz, ir jābeidz, jāparāda, jā, ka valstī ir arī oliņas, viņas ļoti tāli noslēpušas, jā, viņas tur aiz trim apeņkārtām, jā, un zin, kā tur bišķi aizauguši, bet principā viņas ir, jā, viņas jālieto vienkārši, nu, viņas jāmāk lietot pareizā laikā, pareizā vietā, viņas ir jālieto, bļaļ, nevis zin, kā vienkārši iebāžīgi par laikam roku, bļaļ, un pakas olas, bļaļ, ozai bijis viss normāls vietas ir, bļaļ. Viņas jālieto, dārgie draugi. Nu, un tāpēc es uzskatu, es vispār, ja godīgi saku, nu, es bišķi nesaprotu valstisko pie arī, nu, pret visiem šitiem idiotiem. Labi, nu, tagad Vasiļevs bija iemets, ja sapratu izlīd ārā pa kaut kādam 20 štukām pa drošības naudu. Kāpēc mēs tolerējam klajākos idiotus? Nu, tiešām es saprotu, nu, ir kaut kāds arī atkāps no normām. Nu, piemēram, tas pats, nezinu, nu, tas pats toč, bļaļ, nu, tas pats Gobzems, nu, kur vēl labāks piemērs, ka Gobzems, nu, pilnīgāki atstoji, nu, pilnīgāki jauni, bļaļ, nu, viņi kaut ko dirš, nu, viņš ir vate, totāla vate, bļaļ, nu, totāla vate, ne, mēs tolerējam, ņemamies kaut ko, la, pasties, iemet Vasiļevs, bišķiņ pieklus, dārgie draugi, jā, tūlīt, jā, viņš jau ir, bļaļ, mūsu, zin kā, Fidels Castro, bļaļ, revolucionārs, viņš, bļaļ, zin kā, vēl cilvēks taisnībai līdz, bļaļ, vates jūs esat, vates, nevis cilvēki, bļaļ, atzīstiet paši to sev, bļaļ, vates vienkārši, vate, tur nekāda teikšana nav, bļaļ, nu, tur nekāda vienkārši. Tad tāpat, nu, tā Latvijas-Krievas savienība, bļaļ, nu, klāja pretvalstiska organizācija, nu, ķipa, jo jūs sūdīgi uzvedīsieties aizlieksim jūs, momentā aizliek, bļaļ, kaut kādu izteicienu, viss šitie te piešujiet kaut kādu pantu, pat nav jāpiešuj, nafig ņemties, tur paskaties Maskavā, iziet cilvēks ar kaut kādu vienkārši tukšu baltu lapu, viņi nahuj sašņorē, bļaļ, atrod, pa ko piepisties. Es nesaku, ka tā ir jādara, bet pa klāji pretvalstiskiem. Ātri pieņemiet kaut kādā steidzamības kārtībā kaut kādu pantu, tāpat kā pieminekļu nojaukšana. Reku, izrādās, ļoti ātri var, jā, nu šis nav tas labākais piemērs, kā mēs pieņemam lēmumus, ļoti ātri patiesībā var pieņemt, nu ļoti ātri, jā, hujaks, lai sēž, bļaļ, Ždanok, es sapratu šo vakar no Rātslava savāc, jā, par kaut ko. Kā tāda, bļaļ, sterva vispār var, bļaļ, pārstāvēt Latvijas valsti? Nu, ot šitais ir mūsu mīnus, jā, šis ir mūsu mīnus, ka mēs vienkārši ļaujam tādiem idiotiem kaut kā, nezinu,
pārstāvēt Latviju, radīt kaut kādu iespaidu, ka te ir bļaģi. Nu, es nezinu, kas te notiek, kaut kādi visi šitie te vates izgājieni. Tāpēc tikai es, tāpēc es atbalstu tā pieminekļu nojaukšanu, bļaģi, lai vienreiz aizpistu uz saviem šitiem te normāliem kapiem, bļaģi. Vienreiz paņemsiet, salasīsieties barā, vienreiz sakopsiet, bļaģi, valsts, ko jūs necienat, jūs vietā kopi kapus, bļaģi, ne jau savējos. Kaut kādi jūs senči, bļaģi, lai jūs, bļaģi, pideras apdzērušies, bļaģi, varat nokraušies ordeņiem, bļaģi, nokraušies Kolorādo lentēm, aiziet pabļaustīties pie kaut kādu sūdu pieminekļu, kur dzīvē neviens nav apglabāts, bļaģi, krusnešu laikos tur varbūt kaut kas jāiegarā, viņam, bļaģi, mamuts uzbruk, varbūt tas tur arī ir apglabāts, viņš tur nepamuk, bļaģi, aiz Daugavas, zikā. Tāda varbūt tur ir, bļaģi, nezinu, pakazuha, tur ar 9. māju, ar piemiņas dienu nav nekāda sakara, nu nekāda tā ir. Tīrākā pakazuha, bļaģi, tie, kas grib mierīgi var aiziet, es saku, nolikt uz kapiem un tā tālāk, jā. Paši davi jobuvaļi, es atkārtojos vēlreiz, jā. Tas tur čalīts arī ar krievu karogu, jā, nu, oj, bļaģi, paņemt siet no valsts drošības dienas, un tā tālāk, es uzskatu, nu, ka viennozīmīgi tāda ir jāpist, tāpēc vēlreiz, dārgie draugi, jā, beidzam toleranci, un galvenais tas ir valstiskā līmenī, nu, valsts nav tik vāja, kā mēs cenšamies parādīt, mēs esam pārāk toleranti, un mums ir olis, vienkārši saka, tas oliņas ir jāizmanto, sāksim to darīt, un jo ātrāk mēs to sāksim darīt, jo ātrāk cilvēkam aizies tas teic, nu, nevis teiciens, bet viss tā ideja, tāpēc, ka vatei, nu, viņai nav, nu, bļaģi, nu, vate, tu saproti, kā ir, viņai nav pat viena rieva, bļaģi, nu, es saprotu, viņam tur var prasīt, lai tā vate tur to, zin kā sabīd, nu, kaut vai zīmulu pavirs uzliek, lai tā viena rieva izveidojās, nu, bļaģi, nu, viņam jau tas neaizies, zin kā, mēs tad domājam, kā, mēs domājam, ar smadzenēm, smadzenes sūt kaut kāds impuls pāriem ķermenim, jā, tur, ko runāt, nezinu, sajust un tā tālāk pacelt šito roku, pacelt to roku, pagriezties tur, mēs tos dabūnam impulsu caur smadzenēm, viņi dabūn, huisazin caur kurien, bļaģi, caur aklo zārnu, caur ahilai papēdi, es nezinu, bļaģi, nezinu, pilnīgi kaut kurien, bļaģi, toču nezinu, nu, grūti pateikt, nu, vate varbūt kādu var izstāstīt, jā, ar kur pusi viņi domā, kas viņam sūta impulsu ķermenim un tā tālāk, bet tā ideja ir tāda, jā, ka tolerances laiks ir beidzies, bļaģi, pieņemiet to, nepieņemiet, pilnīgi paibaļ tagad, lūdzu, izpaudieties komentāros, dārgā vate, bļaģi, ir jāzina, kā pirms galīgi iet turpat, kur kuģis Maskava, jā, nu varat izpausties komentāros, ar lielāko prieku, bļaģi, pabloķēšu vēl tos, kas vēl nav nobloķēti, jā, labi, visiem priecīgas brīvdienas, jā, un vēlreiz davi jabuvaļis, dārgie, davi jabuvaļis.